Tieši tā! Ļoti labi, malacīte! Tu grīzies pret Zaki! Arī tu esi nopelnījusi kaut ko gardu savam puncīti! Malacīte! Pani, mēs turpināsim ar mīklām pavisam drīz! Jā, es aiziešu palūkot, kā tur iet ar punca būriem! Labi, labi! Nē, aiziešu palūkot! Groziņš un Turziņa arī šodien svin svētkus kopā ar mums. Un pasties, abi divi piekrāmēti ar gardumiem. Reku, Burkāniņš! Groziņ, groziņ, Burkāniņš! Nē, šito mēs negrauzīsim tagad šito viku vēlāk. Nu, labi. Kāpostiņš tur arī ir. Un šeit ir gardi auklīši un vīnodziņas un ābolīši. Droši mazie draugi varat nākt un sasveicināties arī ar Turziņu un Groziņu. Un es novēlu, lai šodien jūsu Groziņu un Turziņas ir pilni ar dažādiem gardumiem. Vai tu zini, kas jādara lieldienās? Pastāstīsim. Pakrāsto olas! Pārreizi, draugs! Vai tu jau esi izkrāsojis olas? Vēl neesi, bet tu noteikti rīt vai šodien izkrāsosi, vai ne? Ar ko tad tu krāsos? Ar flomašneriem, vai? Mizās! Nu tad es novēlu, lai tev tās soliņas ir dikti raibas un skaistas. Bet mīļais Bannī, kur tu esi? Es esmu pie laimes rada teiņa tāda rinda. Visi tik aktīvi darbojās, visi piepilda visus savus uzdevumus un tagad piepilda savus kurvīšus ar dāvanām. Jā, bet reku mans draugs atbildēja ļoti tā kārtīgi uz maniem jautājumiem un es vēlos, lai tu viņam iedod kādu bonbonziņu. Nāc, Zaķi. Es jau cipricoju pie tevi. Jā, nu nāc, draudzi, tu ir Zaķis, nāk, lai tu iedotu reku kādu gardumiņu. Tu droši cīnājies, jo nevar jau piešties tikai tavu zolus. Ko ne? Var arī kādu konfekti. Reizi. Jā, nu redz, droši tu arī var iet dažādiem puftiņiem.